Best for Soil augsekā – praktiskā informācija. Sveiki, es esmu Saskija un strādāju uzņēmumā Delphi, kas ir izpētes un konsultāciju dienests laukaugu audzēšanā. Lai uzturētu labu augsnes veselību, ļoti svarīga ir pareiza augseka. Kā to sastādīt un visu, kas saistīts ar to, jūs varat redzēt šajā Best for Soil video. Atbilstoša augseka var palīdzēt novērst kaitekļu un slimību postījumus, vienlaikus palielinot un uzturot augsnes veselību. Papildus kaitekļu un slimību profilaksei, tā ir liela loma augsnes auglības un struktūras nodrošināšanā. Augseka ir plānota spēcīgu kultūraugu audzēšana vienā laukā, lai apspiestu augsnē esošo slimību izraisītājus un nematodes. Katrs nākamais kultūraugs tieks izvēlēts no citas dzimtas. Augseka var būt ļoti vienkārša, bet jo daudzveidīgāka, jo vairāk ieguvumu var iegūt ar nosacījumu, ka konkrētie kultūraugi tiek audzēti pareizajā secībā un proporcijā. Lai izstrādātu piemērotu augseku, ir svarīgi izprast tās pamatā esošos procesus un ievērot attiecīgus izstrādes soļus. Lai augstē esošo slimību izraisītāji un nematodes izdzīvotu un vairotos, tām ir nepieciešams uzņēmīgs pārnēsātāja augs, jeb saimnieka augs. Tie var vairoties inficētajā saimnieka augā vai ustā. Pēc ražas novākšanas kultūraugu atlikumi un mirušie augi potenciāli satur milzīgu daudzumu patogēnu un nematožu. Sadaloties kultūraugu atliekām un augiem, tie saglabāsies augsnē, tādējādi palielinot invāzijas līmeni augsnē. Tas palielina slimību un kaitēkļu slogu uz nākamo kultūru līdz tādam līmenim, ka tās audzēšana iespējams vairs nebūs ekonomiski izdevīga. Šo nepārtraukto ciklu var apstādināt, audzējot kultūraugus, kas nav saimnieka augi un nav uzņēmīgi pret attiecīgajiem augsnē esošo slimību izraisītājiem un nematodēm. Šī darbība izmanto dabiskos faktorus, piemēram, patogēnu turēšana badā vai labvēlīgo augsnes mikroorganismu antagonistu uzturēšana, kas nozīmē, ka patogēnu un nematožu populācijas samazināsies līdz līmenim, ka potenciāli uzņēmīgās kultūras var atkal veiksmīgi audzēt tajā pašā augsnē. Laba augseka neļauj kaitēkļiem un slimībām sasniegt tādu populācijas blīvumu, kurā tie ietekmē ražu un kvalitāti, radot lauksaimniekam zaudējumus. Tas palielinā vai saglabā augsnes veselību un tādējādi palīdz saglabāt kultūraugā audzēšanas ekonomisko izdevīgumu. Pirmkārt, pārdomāta augseka ir pielāgota vietējām apstākļiem. Neskatoties uz tirgus iespējām un augsnes veidu, augseka schēmu nosaka jau esošo slimību izraisītāju un kaitēkļu invāzijas līmenis. Nematožu invāzijas līmenī augsnē ir relatīvi viegli noteikt, un daudzās valstīs šādus pakalpojumus piedāvā valsts vai privātas laboratorijas. Turpretī tikai dažas metodes pastāv, lai noteiktu augsnē esošo sēņu patogēnus, piemēram verticillium, un šādu analīzi ir iespējams veikt tikai dažās valstīs. Tāpēc labi pārdomāta augseka ir īpaši svarīga, lai cīnītos pret augsnē esošo sēņu slimībām. Būtu arī jāņem vērā augsnē esošo slimību izraisītāju un nematožu saimnieku augu loks. Dažiem slimību izraisītājiem un nematodēm tas ir diezgan šaurs, piemēram kartupeļu cistu nematodēm. Savukārt citām tas ir plašs, piemēram Trichodorus spp. Atbilstoša augseka ir ļoti atkarīga no galvenajām kultūrām un no tā, kādi slimību izraisītāji vai nematodes jau pastāv laukā. Šeit mēs izveidosim pārdomātu augseku ar Best for Soil datu bāzes palīdzību. Mūsu piemērs ir lauks ar smilšainu augsni Ziemeļeiropā. Mēs veidosim 8 gadu augseku. Galvenās kultūras ir kartupeļi, sīpoli un burkāni. Šīm kultūrām raksturīgās slimības un nematodes ir verticillium dālie, sklerotīnija, sklerotium, fuzārium
Foma terrestris, alternaria radicina, brīvi dzīvojošās nematodes, Pratilenkus penetrans un Trichodorus spp. Nematodes. Šajā auksekā mēs divas reizes audzēsim kartupeļus, bet pārējās kultūras būs cukurbietes, kāposti un kā zāļmēslojuma augi ziemas kvieši ar rudziem. Vispārējais noteikums par audzēšanas biežumu ir kultūra auga audzēšana ne vairāk kā vienu reizi divos vai vairāk gados. Tomēr daudzām kultūrām ir nepieciešama ilgāka laika atstarpe. Piemēram, šajā auksekā galveno kultūra augu, kartupeli, pārmaiņus aizstāja ar trim citiem secīgiem kultūra augiem. Augsnes analīzes un iepriekšējo kultūra augu novērojumi liecina, ka laukā ir šādas nematodes – Pratilenkus penetrans nematode un Trichodorus spp. Nematode. Pratilenkus penetrans nematožu līmenis ir virs bojājuma sliekšņa, tāpēc mēs ieskatāmies Bestrosol datubāzē, lai redzētu, kādus nesaimniekaugus mēs varam audzēt. Ievadot mūsu piedāvāto augseku, schēma parāda, kāda līmenī nematodes varētu vairoties izvēlētajās kultūrās un kāda līmenī kultūraugi cietīs no šīm nematodēm. Kā mēs redzam šeit, Trichodorus nevienmēr ir kaitīgs, bet vairojas visās kultūrās. Tāpēc mēs nolemjam ieviest auksekā tagete spatula sekultūru, jo samtenes izdala vielu, kas ir nāvējošā Pratilenkus nematodēm, kad tās iekļūst augā. Mēs redzam, ka vēl viens mūsu sastādītās auksekas vājums ir ziemas kviešu secības un rudzu izvēle. Jo Pratilenkus spēcīgi vairojas uz rudziem, bet tikai nedaudz uz cukurbietēm. Rudzu vietā labāk izvēlēties Japāņu auzas un vasaras miežus. Tāpēc mēs nolēmām aizstāt cukurbietes ar vasaras miežiem un rudzus ar Japāņu auzām. Un izvēlāmies tagetes, jeb samtenes, kā zāļmēslojuma augu. Šis ir uzlabotas auksekas piemērs. Bestrosoil faktu lapā par auksekām jūs atradīsiet citu aukseku piemērus, tādus kā tipiska ziemas kviešu, kartupeļu un ziemas eļas rapša aukseka Ziemeļeiropā. Tagad mēs video apskatīsim citus apsvērumus, kas jāņem vērā izstrādājot aukseku. Dažus kultūraugus audzē viena pēc otra, lai papildinātu viens otras vajadzības. Taurinziežu augus lobbarībai, kas piesaista slāpekli, var audzēt pirms kultūrauga, kam nepieciešams daudz slāpekļa. Kultūraugus ar dziļām sakņu sistēmām, piemēram vasaras miežus, var audzēt pēc tādām kultūrām kā cukurbietes, lai uzlabotu augsnes struktūru un ūdens infiltrāciju. Audzējot kultūraugus ar dziļām saknēm, var atgūt barības vielas, kuras ir izskalotas dziļākos augsnes slāņos. Tā vietā, lai pēc galveno kultūraugu novākšanas atstātu augsni kailu, pēc visiem kultūraugiem, kas novākti nevēlākā 1. Oktobrī, jūs varat audzēt sekkultūras. Lūdzu atcerēties, ka arī uz sekkultūrām ir jāņem vērā nematožu līmenis saistībā ar saimniekaugiem un nesaimniekaugiem. Sekkultūras novērš barības vielu izkalošanos, atstāj pārpalikumus, lai saglabātu organisko vielu līmeni augsnē, tie aizsargā augsnes virsmu un nodrošinā augsnes mikroorganismu ar barības vielām. Sekkultūras veicina arī ļoti stabilu augsnes agregātu veidošanos, kas var pretoties to noārdīšanai spēcīgās lietusgāzēs un vējos. Uzziniet vairāk par sekkultūrām, Bestrosoil video par sekkultūrām un zaļmēslojuma augiem. Lai iegūtu no auksekas maksimālu labumu, kad vien iespējams papildiniet tās ar citām praksēm, piemēram, sekkultūru izmantošanu. Jebkurā gadījumā apsveriet, kādas parazitiskās nematodes un slimības varētu parādīties, un pielāgojiet savu aukseku un sekkultūras zaļmēslojuma augus, lai tās samazinātu. Bestrosoil datubāzi var izmantot, lai izvēlētos savai situācijai, atbilstošākos kultūraugus un izveidotu pārdomātu augseku.